Labvakar, cienītās dāmas, godātie kungi. Rīgas domas priekšsēdētājs ir atbildīgs par to, kas notiek Rīgas domē un tās struktūrvienībās. Ir daudz iemesli, kādēļ Rīgas domas priekšsēdētājs Nils Ušakovs ir jāatbrīvo no amata, un Zoltūde ir tikai pēdējais, tā teikt, piliens šajā iemeslu ķēdē, kādēļ ir jāatbrīvo. Es minēšu tikai 6 iemeslus. Pirmais iemesls ir par Rīgas pilsētas budžetu. Pēdējos gados tas tiek sastādīts ar deficītu. 14. gadā ir 31,5 miljonu eiro, kā mēs pavisam nesen balsojām šeit, kas ir vairāk kā 4% no prognozētiem 14. gada ieņēmumiem. 13. gadā 12. novembrī mēs lēmām par 52,8 miljonu latu deficītu, tas ir 10,5% no prognozētiem ieņēmumiem. 12. gada konsolidētais budžets ir ar deficītu 13,8 miljonu. Jūs jautāsiet, kādas ir sekas? Sekas tam ir tas, ka Rīga iet bankrota virzienā, ja vien budžets netiks sabalansēts tuvākajā laikā. Es atvainojos, pa ko jūs menties? Jansona kungs, nedeputējiet zāli, jums būs grūti debatēs citādi runāt, un Kamiņetis kungs arī... Jansona kungs sēž tur īstenībā. Es atvainojos, jā, Lapiņa kungs. Par otrais iemesls, kas ir jau sēks šim pirmajam iemeslam, ir kādas šai nemākulīgai saimniekošanai. Sēks ir tāds, ka tiek izpārdot Rīgas īpašumi. Finanšu komitejas sēdēs mēs nepārtraukti lēmjam par to, ka tiek atsevināti nekustamie īpašumi Rīgā par ļoti ievērojamām summām. Tas ir vēl viens indikators tam, kad mēs redzam, ka trūks naudas budžetā. Kas vēl ir sekas? Tiek ņemti jauni aizņēmumi. Mēs 14. gada budžetā balsojam tajā skaitā par jauniem aizņēmumiem, ko Rīgas pilsēta uzņemsies Ušakova vadībā, par jaunu saistības, ko ne jau viņš pildīs. Kas vēl ir sekas? Sekas ir tam, ka tiek uzsāks represijas pret nerīdziniekiem, trūks naudas. Tātad, kas jādara rīdznieks? Rīdzniekiem nevar to piemērot, tas ir vēlētājs, ja? Tātad pārējie nerīdziniekiem var sākt represijas. Aizmirstot par to, kad Rīga nav Sigulda, Rīga ir Latvijas galvaspilsēta, Latvijā tiek nodrošināts valsts funkcijas. Trešais iemesls ir par to, kad nenotiek mērķtiecīgs darbs ar investoru piesaisti, par ārvalsts lielu investoru piesaisti Rīgai. Kāda ir Rīgas veiksmes stāsts, ko mēs esam dzirdējuši 5 gados? Vienīgais, kas nāk prātā, ir par Rīgas marku Maskavā. Kas kuram tuvāks Rīgas marku Maskavā, tas, protams, ir jauki, bet kur mēs vēl esam redzējuši? Cik 5 gados ir, ka piesaistīts kāds liels investors? Nav, ir tikai lentīšu pārgriešana. Vai notiek dialogs ar vietējiem uzņēmējiem? Arī tas netiek darīts. Kāds ir seks ilgtermiņā? Seks ir tas, ka nodokļu bāzu nākotnes Rīgas pilsētas budžeta ieņēmuma noplicināšana, tā tad nav uzņēmēja darbība, jo nodoklis maksā uzņēmēji, kā mēs zinām, caur iedzīvotāju ienākumu nodokli, kas ir vairāk kā 50% no Rīgas pilsētas budžeta. 4. iemesls, kādēļ Ušakova kungs būtu jāsēdi no Rīgas priekšsēdētāja amata, ir korupcija Rīgas domē un tās struktūrvienībās un kapitāla sabiedrībās. Skandāli seko viens otram, bet darbības iztrūkst. Kur ir tā darbība, kas seko šiem visiem skandāliem? Nav darbības. Leģenda par 20% nekur nav pazudus. Kā mēs redzam, ka nekas nav mainījies, šobrīd tiek iegādāts superdārgu trolejbus, atceramies 125 trolejbus par 132 miljoniem eiro. Šie milzīgie dārgie trolejbusi, kas ir viens no ļoti precīzs indikators tam, kad ir korupcijas risks tur iespējams. 5. iemesls ir par Rīgas pilsētas kapitāla sabiedrībām. Esošā likumdošana neatļauj deputātiem un sabiedrībai kontrolēt notiekošo pilsētas kapitāla sabiedrībās, un kāds ir rezultāts? Rezultāts ir tāds, ka nauda no šīm kapitāla sabiedrībām pazūd nezināmās tālēs. Jau leģendārā šī dotācija, ko mēs zinām, 14. gada dotācija Rīgas satiksmē ir pieaugusi jau līdz 85,3 miljoniem eiro. Šis melnais cārums iesūts, tiek radīts jaunas schēmas, tiek pārpumpēta nauda no Rīgas satiksmes uz arotbiedrību laba. Mēs zinām šie 591 000, bet tas ir tikai atkal redzamais, ir ļoti liela neredzamā daļa. Un 6. iemesls, ar to nav gana, tiek radīts jaunas schēmas, tiek radīts nodibinājums Rīga LV, kas par rīdznieku naudu reklamēs Ušakova kungu. Manuprāt, tas ir ļoti neadekvāti un absurdi, bet schēmas tiek radīts, un tad no Rīgas
satiksmes kapitāla sabiedrības nauda pāries uz nodibinājumu un tiek drukāts reklāmas. Šie ir 6 iemesli, un šie ir tikai daži argumenti, kas parāda, ka Nils Ušakovs ir slikts Rīgas domas vadītājs. Un slikts vadītājs ir jāatbrīvo no amata. Aicinu balsot par Nilu Ušakovu atbrīvošanu no ieņemama amata.